Sveiki! Es esmu Rīgas ostas gars un dzīvoju šeit jau 817 gadus. Kad Rīga vēl tikai tapa, es jau uzņēmu pirmos kuģus. Mēs padarījām Rīgu par svarīgu tirdzniecības centru Baltijas jūrā. Vai es esmu noguris? Gadsimtu gaitā Rīgas osta kļūsi plaša, jaudīga, stipra, ātra un zaļa. To darbina labākie speciālisti. Vai tā ir droša? Visaugstākajiem pasaules standartiem atbilstoša. Jā, ostas klātbūtne jūra, osta dun, taurē, skan, grab. Un dažreiz drusku ož. Bet osta ir Rīgas bagātība. Kamēr būs jūra, būs osta. Kamēr vien būs osta, būs Rīga. Tava Rīga, tava osta.